Šiem Ukrainas karavīriem pareizticīgo lieldienas nākas sagaidīt frontes līnijā. Pie viņiem, kur iespējams, šodien devās armijas kapelāni. Karavīriem, neatkarīgi no ticības, šis ir apceres brīdis. Kristiešiem lieldienas ir Kristus augšām celšanās svētki. Kapelāns Aleksandrs saka, ka ar saviem vārdiem vēlas spēcināt un dot cerību. Vienmēr saku, ka Kristus augšām cēlās no mirušajiem. Tas mums dod cerības spēku, ka gaisma uzvar tumsu, ka Dievs uzvar ļaunumu un naidu. Tagad, kad karš un šis naids nāk pie mums uz mūsu valsti, mūsu mājām, Kristus augšām celšanās mums dod cerību, drosmi un spēku, jo arī mēs tagad cīnāmies un karojam ar tumsu. Otrs kapelāns Jevgēnijs karavīrus, kas vēlas pasvēta ar svaidāmo eļļu, par katru aizlūdzot, lai viņš būtu pasargāts no visa ļauna. Arī Andriju, kuram šis ir jau 10. Karagads, pēdējos gados visas lieldienas pavadītas frontē. Mājās sieva un bērni. Tas viņai arī morāli un psiholoģiski grūti, apzinoties, ka esmu karā, varu iet bojā, varu tikt ievainots. Esmu ticis ievainots vairāk kārt. Ir izliets daudz asaru, tomēr viņa saprot, ka ir karš un tas ir jādara. Karavīri atzīst, ka kapelānu klātbūtne ne tikai lieldienās, viņiem ir svarīgs atbalsts. Ukrainā trešās lieldienas kopš Krievijas pilnapmēra iebrukuma šiem karavīriem jāturpina cīnīties frontē, lai aizsargātu valsti, bet Krievijas uzbrukuma Ukrainai nerimst arī svētku laikā. Abi kapelāni lieldienās karavīrus apmeklēja arī citās vietās visas dienas garumā. Turpinoties raķešu triecieniem pa Ukrainas pilsētām, karavīri savukārt uztraucas par savām ģimenēm mājās. Zbilotošo simjā. Ļoti aizķēra kapelāna vārdi par ģimeni. Uztrauc tas, kas notiek tur, aizmugurē. Būtu labāk, ja aizmugurē mazāk to raķešu lidotu. Šeit mēs ienaidnieku noturam, bet raķetes ar rokām mēs nevaram apturēt. Cīņa būs jāturpina. Priekšā vēl grūti mēneši frontē. Smags karš. Bet cerība un ticība uzvarai ir. Pirmkārt, teica karavīri, jo ir griba uzvarēt ienaidnieku. Un otrkārt, jo ir rietumu atbalsts. Ginca Moliņš, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Donetskas apgabala, Ukrainā.